Esiet sveicināti, cienījamie sporta līdzjutēji, esiet sveicināti hokeja draugi. Kārtējā sportiskā nogale, nedēļas nogale. Šodien esam Liepājā. Liepājas olimpiskā centra ledus hallē un kārtējā virslīgas čempionāta spēle hokejā, kurā tiksies Mainieki, hokeja klubs Liepāja un šodienas pretinieks Liepājniekiem hokeja klubs Zemgale Latvijas lauksaimniecības universitāte. Posms, kas varbūt nebija īpaši veiksmīgs tieši pirms Ziemassvētku laiks. Mainiekiem un vārti! Vārti! Nu, nevisai veiksmīgi nospēlēja Toms Nuka šajā epizodē. Atvairīja sev vārtu priekšā, teiksim tā neīpaši bīstam raidīto ripu. Interesants rips apstādīšanas tā teikt, manevrs un pretuzbrukumā Jelgavnieki. 3-2. Ļoti laba epizode, ļoti laba epizode. Un pelnīt līdzjutēju aplausu Liepājnieku vārtsargam Rihardam Cimermanim. Šeit nepaspēja atgriezties atpakaļ Liepājnieku piecinieks un viesi varēja sodīt. Gūstot divus vārtus un atdodot trīs rezultatīvas piespēles. Nu, vēl diezgan negaidīt rezultāti. Iepriekšējās spēlēs virslīgas turnīrā. Labi nospēlēja Toms Nuka. Un vārti, vārti. Ja pirmo ar pirmo uzbrukumu Toms Nuka galā tika, tad atkārtot raidījumu ganie un rezultāts pirmās trešdaļas 17. Minūtē kļūst 2-0. Šoreiz nedaudz līniju tiesnesis patraucē, bet nu zemgalieši tomēr uzvar iemetienā un uz īsu brīdi Liepājnieki raida ripu pāri visām zonām. Kļūdās viesi un vārti! Negaidīts pavērsiens šajā spēlē. Spēlējot skaitliskajā mazākumā, Liepājnieki spēles otrās trešdaļas 9. Minūtē gūst trešos vārts. Labs moments! Šeit arī īsti nesapratās Cimermans ar vārtsargu. Cimermans ir pazaudējis nūju. 29 piespēles. Par diviem punktiem atpaliek Aleksandrs Macijevskis. Arī 19 vārti, bet 27 piespēles. Nu, savukārt rezultatīvākais no Zemgales vienības atrodas 8. Vietā. Un vēl vieni vārti. Nu, kā jau teica, iespējams tas vārtu guvums skaidriskajā vairākumā salauz iespējams viesu spēli. Nu, redzam, Toms Nuka dodas uz rezervistu soliņu. Iniciatīva joprojām pieder Mainiekiem, it īpaši tas attiecināms uz otrās trešdaļas otro pusi. Nu, ko, tagad moments. Neizdevās uztvert piespēli, tur arī divās epizodēs asa spēle un šeit noraidījums Mainiekiem un skatīsimies, vai nebūs kaut kas vairāk par divām minūtēm. Iepriekšējā epizodē spēku paņēmienu izpildīja Zemgale. Liepājnieki ar to nebija mierā un vēloties atbildēt arī ar spēku paņēmienu, tomēr sanāca noteikuma pārkāpums un diezgan nepatīkams. Gribēju teikt medbrālis. Nu, visu kārtībā izskatās, ka pats saviem spēkiem Zemgales spēlētājs var atgriezties uz rezervistu soliņu. 71. Numurs Māris Miezis. Tūlīt saklau, nē, jā, netik. 25. Numurs var nedoties uz
noraidīto soliņu Reinis Demiters. Nu jā, tā kā tā arī bija paredzēts. 5 plus 20. Šķiet, ka spēle arī nedaudz nomierinājusies. Noraidījums, tomēr noraidījums. Šķiet jau, ka vienkārši sadursme bija. Ko šeit ir neliela bakstīšanās mums laukumā. Tad simboliska bakstīšanās, bet nu atkal kāds no Zemgales hokejistiem atrodas uz ledus. Šoreiz varbūt noteikuma pārkāpums nebija tik izteikts un tik rupšs. Nu arī atkal labi iespēja. Šoreiz Konrāds. Labi nospēlēja. Labi epizode. Vārti. Šķiet pirmie vārti. Nu, Liepājnieki aizrāvās ar spēles skaitliskajā mazākumā uzbrukumā. Iepatikās, teiksim tā, apdraudēt Zemgales vārtus. Nu, šoreiz nepaspēja atgriezties viss aizsardzībā, pateikt, nostāties savās pozīcijās. Un Zemgale gūst pirmos vārtus. Gipers ar ripu. Saspēlējis ar partneru aizsardzībā. Nu, labs uzbrukums Liepājai. Vārti! Ļoti laba, skaista kombinācija līdz brīvam spēlētājam. Un trešās trešdaļas, 14. Minūtē, Liepājnieki atjauno 4 vārtu pārsvaru. Nu, ko pēdējais pretuzbrukums viesiem. Tas ir apturēts. Rip nevar ņemt. Nu, līdz ar to šī spēle ir noslēgusies. Pārliecinoši uzvaru izcīnīja Mainieki ar rezultātu 5-1, pārspējot Zemgales LLU vienību. Translāciju jums nodrošināja portāls sportacentrs.com un Ventspils brigāde. Par spēli jums stāstīja Jānis Mandeiks. Visu labu!